Čau, Jāni. Čau. Paldies, ka atnāci. Jautājums visiem viens un tas pats. Pastāsti, kas ir Es mīlu kafiju, kāds radies, kāds ir stāsts aiz zīmola. Nu jā, nosaukums, manuprāt, daudz ko pasaka priekšā. Mēs mīlam kafiju, mēs dzeram kafiju. Mēs mācām citiem arī dzert kafiju un izbaudīt to pieredzi, kādu var sniegt tiešām kvalitatīvas kafijas lietošana. Un to mēs visu darām ar lielāko prieku, entuziasmu. Tad, respektīvi, mēs esam pilna servisa kafijas kompānija, kas darbojas gan retail biznesā, gan vairuma biznesā. Tā kā kafija mājās, ofisā, birojā, viesnīcā, kafejnīcā, restorānā, vienalga. Jā, tas ir kafija, bet arī aparāti, gan jau viss, kas ir apkalpots. Pilnīgi, jā, pilnīgi viss, kas saistīts ar kafiju no A līdz Z, iespējams. Tad pie mums gan nopirkt, nomāt, konsultējam, servisējam. Tā kā, jā. Bet pieņemsim, jūs runājam par kafiju, tie ir savi ražotie vai izplata citus vai gan. Nu, es to stāstu izstāstu, kā varbūt radās, teiksim, tā Es mīlu kafiju krustāvs ir, varētu dēvēt Mārtiņu Staķi, kurš ir bijušais Rīgas mērs, jā. Un viņam, kurā 2010. gadā izdevās pārliecināt itāļus, ka viņš būs tas, kurš pacels zīmolu saulītē šeit Latvijā. Jā. Nav melots, viņam ir izdevies par šo laiku. Un tas sākums bija ar Blaumaņa ielas kafejnīcu, slavenā Ilija kafejnīca, kur Mārtiņš uztaisīja, lai viņa reāli reprezentētu, kā būtu jāizskatās kārtīgai Ilija kafejnīcai. Tad mums tagad Rīgā daudz kafejnīcu, kurās tirgo Ilija un pasniedz. Tas bija tāds sākuma paraugs. Un tad tas bizness, teiksim, sākās tādās divās daļās, kā klasisks retails un B2B sadaļa. Tad kafejnīca, restorāns, viesnīcas, Horekā plus ofisi un lielveikali. Un tas 10. gads bija, liekas, tāds krīzes viens no dziļākajiem punktiem, kas bija diezgan pagrūti to biznesu sākt, jo to aizēja, teiksim, pie jauna restorāna kafejnīca saka, hei, mēs tev piedāvāsim Ilija kafiju, kas reāli tajā laikā 2 dārgāk par jebkuru citu tādu vidusmēra kafiju. Un tas sākums bija grūts, bet jāskaidro, kāpēc. Jāskaidro tieši tā, jo tajā bieži tajā Horekas segmentā cena spēlē ļoti lielu lomu. Man vajag lētāko kafiju, bet tad tas Mārtiņa stāsts bija par to, ka ar labāku kafiju tu beigās iegūsi vairāk, jo pie tevis nāks klienti, viņiem tā kafija garšos, un tā arī reāli tas ir. Bet sanāk, ka tieši Ilija produkcija tieši tā. Jā, kaut kāds Es mīlu kafiju, savs zīmols, viss ir Ilija. Sākās ar Iliju, un tad mēs sapratām, ka mums vajadzīga arī teiksim, tā sava retail kaut kāda sadaļa. Un tad atvērās pirmais Es mīlu kafiju fiziskais veikals Valmieras ielā, un pēc kaut kāda laiciņa arī e-veikals. Tā kā Es mīlu kafiju, tad ar šādu zīmolu mēs operējam retailā, un Ilija ir mūsu, teiksim, tas karoks, kuru mēs turam, tad galvenais zīmols, ap kuru tad mēs būvējam pilnīgi pārējo sortimentu. Tā kā. Okay. Un kā vispār pieņemsim tā kafija Ilija produktu izplatīšana no Itālijas, tu ņem pilnīgi visu klāstu, vai tu testē, kas pieņemsim tikai Latvijā garšo, kā tu piemeklē to kafiju, vai vienkārši visi Ilija ir Latvijā? Viņam, protams, tas range ir ļoti, ļoti liels un plašs, un mums ir jāsaprot, ka mums jāoperē kaut kādu ar topu. Teiksim, Ilija ir tik pasaules spēcīgs zīmols, zinot viņu to vēsturi, tās vērtības vispārējo, tad nav jānodegustē, vai viņi būs garšīgi, vai nebūs garšīgi. Teiksim, klasiskās Ilija kafijas pupiņas un maltās kafijas tā ir pasaules klasika, tur jautājumu nekādu nav. Un tad mēs klāt eksperimentējām ar šīm monoarabikām, kas ir vienas konkrētas valsts izcelsmes pupiņas, vai tā ir Nikaragva, vai tā ir Brazīlija, Etiopija. Mēs ņemam kaut ko jaunu, kaut ko paņemam ārā, patestējam, cilvēkiem patīk jaunumi. Viņš, teiksim, dzer kafiju, viņš gribās kaut ko jaunu. Tad kaut kad parādās, teiksim, Indija tur pēdējais, vai ne? Tāpēc cilvēkiem patīk atlaides, man liekas, tas Latvijā visiem. Tas pilnīgi skaidrs. Atlaides patīk visiem, un, protams, tas tirgus ir tāds, ka vieni sāk ar atlaidēm, otrs skrien pakaļ, sākās tāds cenu karš. Bet tā arī ir starp kafijas uzņēmumiem, protams, savā starpā, uzreiz visu laiku tā kā izsako. Jā, tā kā, diemžēl tā ir. Tad saprot 3 segmenti – e-komercija, retails un B2B. Jā.
kurš ir ienesīgākais? Nu, kā sadalīt ienesīgākie? B2B sadaļa, protams, ir vislielākā. Okay. B2B sadaļa reķina lielie ofici, ļoti plašs kafejnīcu restorānu tīkls, kuriem tas kafijas apjoms ļoti liels ir. Yeah. Un, tagad nāk klāt, labi, ne tagad, bet kādu laiciņu jau, bet tagad ļoti aktīvāk arī retail ķēdes, teiksim, uz Maksimu, uz Rimītu jau. Jūs dodat, jums ir savs retails, bet jūs dodat arī citiem. Jā. Bet tas sanāk, ka jūs esat, pieņemsim, mēs ņemam kaut kāds Maksimu Rimī, viņi nevar ņemt patiešo no cita vairumnieka, tas nāk, jūs esat vienīgais, kas var Latvijā izplatīt šo zīmolu. Mēs esam oficiāli Ilī distribūtori Latvijā un jau arī Lietuvā no šī gada. Ok, tātad B2B lielākais, kas ir nākošais? Nākamais ir e-komercija, un viņa e-komercija ir līdzīga ar mūsu pašu retailu, kas ir mums 3 veikali. Nav daudz, bet... Viens, man liekas, netālu no Geto ir. No kurienes? No Geto. Jā, tas ir vēsturiskais slavenais, kurš ir pirmais pats, un viņš... Tur, man liekas, arī TikToks filmēs. Jā, viņš teorētiski nav labā vietā, tur vispār tāda organiskā plūsma nav, bet viņš vēsturiski tur ir cēlies, tāpēc... Kodols, tāda sakne ielikt. Sakne, jā, un tur pamatakmens ir Esmīla kafija ielikts. Ok, un... Kā vispār situācija šobrīd ir retailā, jo, cik es saprotu, retails tieši grūtāk sāk palikt, vairāk online. Kā pieņemsim kafijas nozarē retailam iet vispār? Kā tu to skaties? Zini, ja mēs paskatāmies drusciņā retrospektīvi, bija tāds laiks kā Covid. Tas bija labs laiks e-komercija. Jā. Un tur tieši tas stāsts bija, kad mēs bijām to e-veikalu uzbūvējuši. Viņš tiešām bija ļoti sakarīgs. Viņš bija ātrs, viņš bija moderns un Shopify bāzes. Un tas Covid sākās, un mēs bijām reāli gatavi. Mums vienkārši tikai skatījāmies kādu ciparu. Bet daudz citas kompānijas atceros vienkārši grāba, rāva, kaut ko pēdējā brīdī būvēt, taisīt, vienkārši parādījās kaut kāds biznesa iespējas. Bet tajā pašā laikā, tā B2B sadaļa mums apstājās. Tā kā nazi nogriezts, jo, respektīvi, kafejnīcas ciet, veikali ciet, ofisos neviena nav. Un tad tas laiks bija ļoti interesants. Un, teiksim, ja mums tajā laikā nebūtu bijusi jau spēcīga e-komercija, tad būtu baigi pagrūti. Bet tagad retailam? Tagad retailam atkal iet labāk, jo es teiktu, ka tā e-komercijas dinamika ļoti uzgāja augšā. Tagad viņa mērenāk ir palikusi atpakaļ nedaudz lejā, bet retails atkal drusku atkopies. Cilvēkiem vairāk patīk pastaigāt. Bet retails nāk ir tā vēsturiskā vieta un tās lokācijas ir tieši nevis Esmīla kafija, bet tur, kur tas Ilī logo, tā skaitās tās lokācijas? Nē, es tagad runāju, ja tu prasa par retail, tad mēs runājam par savu retail. Par Esmīlu kafiju 3 veikaliem, kas ir viens ir Spicē, viens ir uz Stabils, viens Almersjāls. Kāds ir retails tirzniecības centros arī, cik es skatos, tur ir tirzniecības centri, manuprāt, kā mols, kad tu tur aizēji, viņi tur pustukši ir, jā, un tad ir tirzniecības centri, kur tiem retaileri ir vienkārši, kad aizēji uz tirzniecības centru, ir tie liela veikali, kā tur ir D vai Maxim, kuriem ir daudz cilvēku, un tad es vienkārši redzu ļoti daudz veikalus, un viņi gandrīz ir pustukši. Tad vienkārši, kādas ir kafijas, vai jums ir tās saliņas saucamās, vai jums ir reāli tā kā lokācija, kur tu iekšā? Nē, ja mēs runājam tieši par klasisko retailu, par teiksim, lielajām ķēdēm, tad mēs vienkārši viņiem pārdodam preci. Tas jā, bet tirzniecības centrā jūsu retail? Mums ir viens tikai. Mums tikai Spicē Home, jā, mums ir tāda, teiksim, nenorobežota platība pie eskalātora, tādā, pie ieejas, diezgan convenient vietā, tur vienkārši garām paņem kafiju, paņem kapsulas un... Kas ir tāds izaicinājums retail biznesā tieši kafijai? Vai varbūt viņiem visiem ir vienādi, bet jūsuprāt tieši kas? Izaicinājumi, jā. Nezinu, tur bļāviens nav, tur tas apgrozījums no tā retail, ko darām? Mēs jau, teiksim, mēs tagad runājam par lielajām ķēdēm, tad mēs esam pēdējos gadus strādājuši ar to, lai tur tiktu iekšā. Un, teiksim, tā iekšā, listings ir sarežģītākais. Teiksim, tu nāc, tur tev ir 2 produkti, vai ne? Un neviens, teiksim, lielais menedžers tur neies tagad ar tevi ķēpāties, tērēt laiku, izskatīt kaut kādu sortimentu, tev jānāk ar lielu paketi, milzīgu mārketinga budžetu, un tad ir vieglāk. Jā. Bet mēs esam pa gadiem strādājuši un ar Esmīlu kafiju zīmolu palīdzību to Ilī brendu tā kā cēluši. Audzējuši un līdz brīdim, kad mums sāka uzrunāt, hei, Džeki, mēs gribētu tirgot arī Ilī, piemēram. Un tad no tādas vienas pozīcijas mēs jau esam paprāvākā skaitā. Bet tu tagad saki par Ilī produkciju citos veikalos. Jā. Jautājums ir jūsu veikalā izaicinājums, kas ir tieši retailā.
Nu, retailā... Dabūt tos cilvēkus iekšā, vai kā viņus piesaist vispār iekšā, vai kāda notiek retail reklamēšana, ja tev ir e-komercija? Nu, respektīvi, mēs tad retails mūsējies, tad mūsu 3 veikali, mēs viņus īpaši nekādīgi nereklamējam. Okay. Tad mēs to darām visu caur e-komerciju. Okay. Mums ir e-komercija, tas ir mūsu pats galvenais pamats. Un retails ir ļoti forši, ka tev ir, jo tad katram ir savi plusi. Atgriežoties atkal par stāstu iepriekš, mums bija sākumā tikai veikals, tad pie mums nāca cilvēki, mēs viņiem pastāstījām, tur baigi svarīgi ir tie Ilī kafijas automāti, tas bija augoši tāda ļoti tirgus niša. Mēs viņiem parādām, kā viņš strādā tikai par 100 eiro, tev ir izcila kafija mājās, un katra kapsula ir perfekta, tieši tāda pat kā labākā Ilī restorānā. Un tur tiem cilvēkiem parāda, tur viņam aprunājas, viņam izstāst, un viņam ir perfekti, viņš aiziet mājās, viņš visu zina, viss sanāk. Tad mēs slēdzām klāt e-komerciju, kaut kādā 15. 16. gadā. Un, lai klientiem būtu ērtāk, viņiem jānāk uz to vienu vietu, un nekur citur tās kapsulas nopirkt nevar. Tad parādās e-komercija, viss piegāda līdz durvīm, līdz pakomātiem. Un tad tu sāc just, ka tie cilvēki tur sāk pirkt tos kafijas automātus, bet tev nav ar viņu tādu tiešā kontakta. Viņš nospiež pogu, viņš nopērk, viņš šitā saņem. Un tad tu jūti, kad sākās kaut kādas problēmas. Tur nepareizo kapsulu lietot, tur nav tīrīs automātu, un kaut kādas lietas, un tev nav tā personāla touch. Un līdz ar to sākās supportam vairāk darba. Tīrs do it yourself, bet tas nestrādāja, te ir ļoti daudz mainīgie, ka vēl apkopas vēl kaut kas. Jā, jo mēs sākumā bijām tik ļoti katru to cilvēku aprūpējām, apstāstījām, lai viņam tiešām mājās viss ir ideāli. Un tagad nāk iekšā tā kvantitāte, tad ar webu, kur tu neesi ar to katru cilvēku aprunājies, tur sāk līdz ārā kaut kādas problēmas, bet supports ar to ļoti labi tiek galā. Tā kā mums tas retails ar e-komerciju ir kā 100 ar rociņu, un viņi ļoti kopā strādā. Okay. Un tad mēs palaižam reāli sociālos tīklus, un tad mēs arī pastāstām visu, kas mēs esam. Šeit ir retails, šeit ir e-komercija, sūtiet, nāciet, dariet. Okay. Trešais, kas ir B2B Horeca, cik grūti vispār ņemt vērā to, ka tas Horeca B2B tas ir tikai Latvijā? Sākam arī Lietuvu tagad. Labi, Lietuvu atdalam, tad sākamies Latviju. Ņemot vērā to, ka tas Latvijas tirgus ir liels, cik viņš ir, un kafijas, man liekas, ir daudz dažādu zīmolu, kā notiek tās sišanās un kā vispār pa lielam tad gandrīz jaunu klientu ir grūtāk dabūt pa lielam viens no otras sitās un to tortes daļu mēģina lielāk vienkārši dabūt. Ne tikai Horecā, jo, teiksim, vispār in general tajā B2B sadaļā, piemēram, ko tu pieņemsim Office, kā piemēram. Jā. Nezinu, nāk jauns vadītājs, saka, vai būs jauna kafija. Pasaka administratorē, dabūms kafijas automātu, tur visu pilnu servisu, garšīgu kafiju, bet lētu. Atrod tur Googlē top 5 kafijas kompānijas, visām aizsūta tur ziņu, meklē kafijas automātu. Un skaidrs, ka tur parasti vinnē lētākā cena. Tu pat nezini, tas tā kā valsts iepirkumā plēnā. Arī valsts iepirkumā, tas jau cits stāsts, bet tieši tā. Bet tas mūsu tā pieeja drusciņ savādāk. Mēs ļoti gribam to Office cilvēku dabūt pie mums, atnāc uz mūsu šaurumu. Rekur tāds aparāts, tāds jums vajag ar 1 pienu, mums vajag ar 2 pieniem, tur papildus alternatīvu, kakao pulveris un rekur pupiņas, tev vajag garšojumu visu pēc kārtas. Un vajag dabūt to sajūtu, lai tiešām tā kafija ir garšīga tavā birojā, piemēram. Jo es esmu ļoti daudz, teiksim, visi man paziņas zina, kur es strādāju, un mums darbā rītīgi slikta kafija. Palīdz kaut ko, nesaka, dod kontaktus. Un tad tur, diezgan pagrūti tas pasākums. Un līdz ar to mēs uztaisījām baigi superīgu, nesaukšu viņu par akciju, bet par piedāvājumu, par bezmaksas tests kafijas automātu tavā birojā. Uz 2 nedēļām. Aptuveni 2 nedēļu samples. Tieši tā, mēs ar visu automātu uz biroju uzliekam foršāko modeli, iedodam kafijas pupiņas bez maksas un 2 nedēļas viņam čakars būs pēc tam ņemt nost, vēl kaut ko ņemt citu. Nē, viņi vienkārši, viņam tas nav jādara. Mēs to izdarīsim. Mēs atbrauksim, ja nepatīk, savāksim, aizdosim projām. Es domāju tā, ja jau ir labi, tad domāju no tādas sērijas gudri. Tas var viens, bet pats galvenais ir tas, ka tas cilvēks tās 2 nedēļu laikā sāk izveidoties kaut kāds pieredums pie kaut kā. Un ir sevišķi pie labām lietām. Un ja tu tiešām esi tās 2 nedēļas dzēris garšīgu kafiju, un tad tev tur 2 dienas viņa nav, un tad tu saproti, tā bija manta. Jā, tā kā tādā veidā arī mēs mēģinām arī tikt pie šiem biznesa klientiem un tiešām parādīt
Tev ir jāredz tas aparāts, Jā. tev pašam ir jānospiež podziņas, jāpagatavo, un tu zinās, ko tu vari dabūt. Okay. Nevis akla aizsūtīs piedāvājums, kurā kaut kāds automāts mums būs, atbrauks onkuļi, uzliks rekudzerēt. Bet kafijas biznesā, tu ir kaut kādas kafijas pupiņas aparāts, tajā nozarē par cenām arī kaulēs, ja tur ir vai tā ir cena, un viss arī kaulēs? Tagad jau, teiksim, par kafijas automātu jau par nulli vairs nav jāmaksā. Teiksim, tev ir jau konkrēts darbinieku skaits, kas dzer kafiju. Ja tas slieksnis atbilst, tad tev kafijas automāts bez maksas. Tu tikai pēc izēvielas. Jā, ok. E-komercija, kā tas sākās? Vai tu biji pašā procesa sākumā, ko viņi taisīja? Nē, es biju ļoti, ļoti drīz pēc tam. Vai tev ir kaut kāds feedbacks, kā tika taisīts, vai pašu spēkiem kādu ņēma, kāds bija experience, sāpīgi, nesāpīgi izaicinājumi, jo Shopify, tas pirmais jau uzreiz bija uz Shopify. Nebija? Kas bija pirmais? Jūs aicina nemaldos kaut kas. Kaut kas ļoti custom. Okay. Es varu pastāstīt droši vien par to brīdi, kā es atnācu, un es viņu vienkārši pārteicījām momentā, jo tad, respektīvi, ļoti kustomizēts risinājums, kurš tiešām bija ļoti, ļoti, ļoti smagnējs un neatbildā vairākām tādām normālām biznesa prasībām, ko mums tā kā vajadzētu. Mums uzreiz man pirmais darbs bija neliels tur auditiņš, aiziet, šis jāmaina. Tas bija 2018. gads, un tad bija diezgan grūti izlemt par to, uz kuras platformas sēsties. Kas bija opcijas? Tie paši Magento, WordPress, Shopify. Tiem liekas arī tie trīs lielākie. Jā, bet, man jau nebija baigā pieredze, tur es uzsāku, šitais labākais. Jā. Un tad tur, zvanījos vienam, zvanījos otram. Respektīvi, tu piezvani vienam, kurš lieto Shopify, labais, tur kaut ko pastāst, piezvani tam Magento, jau baigi labais, viņš to strādāja. Un īsti, ir jāievāc tā informācija un reāli pašam jāizdara tie secinājumi. Un ja par kļūdām runājot, tad baigi būtiski ir jau laicīgi un ļoti rūpīgi izvērtēt, kādu funkcionalitāti tu gribēsi. Ne tikai uz šodienas pabeigšanas brīdi, bet pēc gada un pēc 2. Tas ļoti sāpīgi var pēc tam maksāt. Jā. Tas maksā lielu naudu, tiešām tas maksā lielu naudu, un tā mēs arī gājām. Un beigās palikām pie Shopify. Mums pietiekoši liels artikulu skaits, tur 700-800. Tad vajag veikalu, kurš ir ļoti tāds sistemātisks, kur viegli veidot kolekcijas un akcijas un visu pārējo. Tā kā, es esmu daudz maz apmierināts ar. Paši taisījāt, kaut kāds uzņēmums, freelanceris, kāda ceļa? Paši, mēs neesam tik liels uzņēmums, lai mums in-house kāds to spētu uzbūvēt. Mēs atradām ļoti sakarīgu freelanceri, kurš nav tikai, aizēja izrotas grāvi taisni, bet viņš jau uzreiz nāk ar savām tādu biznesa piegājienu. Uzreiz jau redz kļūdas, tur nav, šito nevajag labāk, tur taisīsim apkārt un šitā. Tā kā viņš mums vispār uztaisīja Shopifyā tādu custom checkout, tas nebija... Tas būs nākošais jautājums, jā. Bet tad sanāk, ka pirmais, kas bija pie tā arī palikāt, nav bijusi nekādas maiņas, pēc tam tur sadarba viena, patestē kaut kādu citu, kaut kas nestas patīk, no kā sāka bija viens un Shopify tā arī līdz šai dienai. Jā, tikko pa ceļiem paspējām nomainīt tikai tēmu. Uzlikām jaunāku, vieglāku tēmu, drusci pierebrendējām, piekrāsojām, bet tā, engines tas pats. Ok, tad mans jautājums par checkout, jo tagad es arī sērfoju tā lefai cauri, es tā tik līdz checkoutam, un tas bijuši apjuku, jo zinu, ka es tās Shopify checkouts, un es domāju, kas? Kas tas tāds? Tas ir, pirmais jautājums, vai ir plusplāns? Nav plusplāns, jo pastāst, kā tas checkouts ir uz Shopify, vai kā viņš ir taisīts un kāpēc viņš ir tāds, kāds viņš ir? Tajā laikā mums bija ļoti, ļoti, ļoti būtiski, lai mēs varētu pieņemt banklinkus, kā maksājuma metodas. Jā, kas, kad var tur? Un Shopify toreiz nenodrošināja. Nebija arī plugini. Joprojām jau arī nenodrošina tās maksājuma metodas. Jā. To var caur Kliksu vai caur MakeCommerce. Bet tas bija ļoti būtiski, jo tad bija Shopifyā bija standarti, kas bija kartes un PayPals, ne? Tas bija viens no būtiskākajiem, un arī mēs smuki integrējām DPD iekšā. Tas arī bija galvenais iemesls, kāpēc mēs to izdarījām. Un tad vēl to drīkstēja darīt,
Un tas nozīmē, ka mēs Shopify'am nemaksājam komisiju par tiem ienākušiem darījumiem. Joprojām nemaksā. Joprojām ne. Bet tas tā sustainable, viņš tā arī varēs. Nav Nu, tā, viņi, ka vienā brīdī šitā Nē, tas ir bišķiņā, tā mēs uz tādas laika bumbas sēžam, bet viņi toreiz atsūtīja ziņu, ka pēc 2020. gada vairs tādas ekstras nebūs, bet visi, kas līdz šim ir uztaisījuši, viņi drīkst viņu lietot. Lēm, tu esi apgājis 2% Shopify komisiju? Nu, tā sanāk. Tas ir iespējams, tas ir veiksmes stāsts, jā. Parasti, bet pieņemsim, ļoti patīk vienkārši arī pajautāt tās pieredzes Shopify's, WooCommerce, Magento, katram ir dažādi viedokļi, un tā tiešām ir, kad ir jāizvērtē no tā, ko tu gribi. Kas tavu prāt ir Shopify plusi un mīnusi? Par mīnusiem runājot, manuprāt, dizainiski, jeb, teiksim, ļoti maz vietas, kur izpausties dažādās dizaina funkcijās, teiksim. Ja tu gribi ar to template builderi kaut ko darbot. Jā, tu nevari pats neko normāli uzbūvēt. Ja man tur vajag kaut kādu savādāku template, man reāli jāprasa ir ētišņikiem, un tas ir ilgi, dārgi, mēs runājam par sīkumiem, bet tas paņem laiku, un tās ir izmaksas, tā kā, es domāju, citās platformās tu viegli pats vari skaistu kaut ko radīt. Arī nosacīt, pieņemsim, tur Magento arī tā nosacīt. Jā, teiksim, Shopify'ā tu bloga rakstu uztaisīt, tur ir plain teksts, tur kaut ko saformēt, salikt tās bildes, grūti. Reizēm mēs runājam par pixeļu bīdīšanu, to ir grūti tur darīt, ja tu pats gribi. Jā, tā kā tas, tas... Mums ir vēl papildus problēmas tagad ar to, ar custom checkout, arī tas tur nestrādā. Promo kodi tur neresetojās un vēl kaut kādas lietas, jo, mēs tur ejam apkārt. Tas mums arī Shopify, es cip tev atļauju, bet es tev nemanu. Bet kaut kas nestrādās. Kaut kas vidam nestrādās, bet no plusiem, manuprāt, ka viņš ir ļoti, ļoti pārdomāts. Viegli strādāt ar kolekcijām, ar produktiem, sevišķi tagad viss arī tur integrācijas diezgan vienkārši ir un populāri. Viņi ir uztaisījuši Shopify kā tādu skeletu, un tad tu vienkārši plugino iekšā visu, kas ir piedāvāts no apiem. Un tad viens apsauda arī šito. Un tad arī tas ikmēneša bildes paliek. Tieši tā, es sāku domāt, sākot diezgan lēts rīks, ne? Sākumā, jā. Un tad tu krāmē iekšā. Tad tas gribēt. Tad tev vajag šito, tu lietas, tur MailerLite, tur viss beigās, tur reiz 3. Ok, tad tu saki Shopify plus ir tā vienkārši, tā kā Kristi, tur ir vienkārši darboties, bet mīnus tas ir, savā ziņā ir ierobežots, ļoti limitēts ar kaut kādām iespējām. Nevis, ka vispār nav iespējams, bet, ka tu pats vari kaut ko izdarīt, tev uzreiz jāņem kāds programmētājs, IT cilvēks. Ja vien zikā tās tavas vēlmes ir tādās normas robežās, jo Shopify jau saka, ka šis ir veikals, kuru var, Tante Bauskā uztaisīt, tirgot ievārījumu. Un tā arī ir, ja tev ir, 2-3 produkti, tur pavisam vienkārši, tu paņem visu standartā funkciju, un tā arī strādā. Bet, biznesam augot, tev tur vajag to, vajag šito, vajag integrācijas, vajag stoka sinhronizāciju, tur piegādes maksājums. Bet jums checkoutā var izvēlēties, kad pērk juridiska persona? Jā. Un tas ir tāpēc, ka jūs apgājuši checkoutu. Un tas arī ir viens tas bija trešais iemesls, kāpēc. Jo Shopify, ja tu gribi checkoutā to ķeksīt, tas ir juridiska persona, kur tev lēc reģistrācijas numurs PVN plus, jā. Un daudziem tas ir ļoti liels šoks bija sākumā, jo pieņemsim daudz uzņēmumu, kas arī pie mums atnākuši, saka, kur es uztaisīšu, gribēju Shopify, man uztaisīju, bet beigās nevar, ko es gribu. Un tad, tas ir, man liekas, viens no pirmiem jautājumiem, kam tu tirgosi, juridiski vai privāta persona. Jo bija viens internetu veikals apģērba, viņi paņēma tā kā ukraiņu freelanceri, tur pa lētu arī, tur sataisīt visu Shopify. Negaidīja nekādu produktivitāti, vienkārši izdara. Man vajag Shopify, viņš uztaisīja Shopify, viss sataisīja, tur integrācija ir notāla, viss ir nauda līdzekļi 4-5 mēneši. Tagad ieliec to feature checkoutā un tad tāds 2-4 mēneši. Un tad tāds viss darbs vējā, vienkārši tas ir viena liela daļa no klienta. Tāpēc es būtu sākumā teicis, ka, to veikalu taisot ļoti būtiski nodefinēt pilnīgi visas sīkākās funkcionalitātes, ko tev vajag un ko tev vajadzēs pēc tam. Jo, ko darīt, ja pēkšņi checkout nogriež un nevar juridiski? Ņemtu plusu vai iet citu virzienu? Mums ir tieši tas pats stāsts Lietuvā. Mēs reāli noklonējām veikalu, bet ar standard checkout. Jā. Un tagad mums ir 2 veikali. Tad vienā custom checkout, vienā standard checkout. Un tur nav kā reiz šī. Mums ir ļoti daudz juridisko personu, tad mēs tur apmēram pielikām komentu, apmēram ieliec tur rēķi pavadījums ar roku rakstu. Reģistrācijas numuru ieliec iekšā, un tad mēs vienkārši pārtaisīsim pavadzījumu. Daram to manuāli.
Nu, kad maz, tad ne uz apjomu čakars. Jā, un atgriežam vēl PVN. Uz Lietuvas sūtot. Nu, diezgan manuāli, bet tas sākums kā jāieskrienās un tad domās varbūt kaut kādu labāku risinājumu. Okay. Kā, labi, ir internetu veikals, tev varbūt vissmukākais internetu veikals, bet ja viņi nenāk trafiks, nu viņi nav jēgas. Kā tiek reklamēts internetu? Kas ir trafika kanāli? Nu, labi, protams, tagad jau ir tie, kas zina, ko viņi pērk, viņi paši jau ieraksta, smil kafiju, tos noņem. Jā, jautājums skaidrs pilnīgi. Es tikai domāju, kā salikt pareizāk to secību. Tagad, nu, ar to, jā, ok, kanāli vairāk, sākam ar klasiku, sākam ar SEO. Jā, es vismaz uzskatīju, ka SEO ir ļoti būtiski nozīme internetu veikalu trafika ģenerēšanā, kas tā arī ir, bet es uzskatu... Lēns, un viņš nekad nebūs pabeigts, ka tā tomēr mazinās tā nozīmība. Jo iedomājies, pirms 5 gadiem tu atver laptopu, ieraksti kafiju, tev izlec kaut kādi 8 meklēšanas rezultāti, pirmie 2 sponsorētie, pārējie organiskie. Tagad tu to pašu izdari, tev izlec 5 sponsorētie, un tu redzi vienu, labākajā gadījumā otru organisko. Jā, tad jau otrā lapa, trešā. Viss, un tad svarīgākais ar top keywordiem būt pirmajā trīniekā. Ja tu neesi trīniekā, baigi grūti dzīvot. Un tad pirms 5 gadiem tu biji trīniekā, tu biji ļoti tuvu. Tagad tu esi pirms 3, tu neesi pirmajā lapā. Bet tas, man liekas, arī no nozares atkarīgs, ja tev konkurence lielāka. Jā, bet es konkrēti stāstu par kafijas nozari. Tas nozīmē, ka ir ļoti daudz konkurentu, un visi maksā Google. Tas nozīmē, ka viņi aizpilda vienkārši to paid lauku, un tavam organiskajam ierakstam reāli ir grūtāk parādīties. Es kā nozares es taukšu kretīnismu, es nekad nespiežu sponsorētajiem rezultātiem, es vienmēr nobraucu uz organiku. Bet 90% cilvēki vienkārši pirmais spiežu. Tā kā ar to es gribēju pateikt, ka mēs diezgan aktīvi izmantojam arī paid adus. Un tad tu esi Googlē pirmais kā reklāma un organiski SEO arī nākošais. Par šo mums ir bijušas daudz diskusijas, bet ja tas man izmaksā salīdzinoši maz, tad jā. Labi, Google. Tad ir Google reklāmas? Tad iet mums, Google Meta. Search, mums iet Meta. Bet Meta gan Instagrams, gan paid? Jā. Tad tas ir no paida. Un tad organiskais saturs ir... TikToks. Nu labi, mēs ar Instagram sākām. Instagrams mums tā kā ļoti palīdzēja to brendu uzbūstot savā laikā. Tagad jau, man liekas, grūtāk tur trafiku dabūt. Nereāli. TikToks, man liekas, tagad, kur var tikt pie jauna trafika no organiski. Jā, tieši tā, jo Instagrams ir ļoti būtiski zaudējis to ietekmi. Kādreiz tas bija, tur paņēma influencerus, tur padalīja aparātus, tur konkursiņus. Trafiks turreiz jūtams arī webā. Un tagad krietni mazāk, bet tik un tā mēs cenšamies to kontentu radīt interesantu. Reku produktiņš, šitās produktiņš tādi atlaidīt. Tādi, tad mēs, vispār es iedevu meitenēm pašām. Rekur koncu darat pašas veiklā. Un rītīgi superīgi viņam sanāk. Tad sanāk, ka reklāmas digitālās tais in-house vai neārpakalpojumi? Jā, teiksim, reklāmas, saturu, gan bannerus, gan video, gan bildes, visu taisam in-house'ā. Bet kas ir outsourcēts, ir, teiksim, paši dizaineri. Tas setups, managements, tieši ad accounts. Ad accounts, tas ir aģentūra, jā. Pastāsti vismaz... Tas varbūt nevar nebūt jautājums tikai par Esmilu kafiju, varbūt, ja mazums ir bijis citur kaut kad arī pieredze vispār. Man liekas, tāds ļoti interesants jautājums vispār ir mārketinga aģentūras, jo viņas ir ļoti daudz un visi ir eksperti un visi zina. 18 gadīgs izgāja universitātes, izgāja vienu kursu, viņš reiz ir ģēnijs un stāsta, kāds ir. Pastāsti, kāda ir tava pieredze ar mārketinga aģentūrām? Kas ir jāņem vērā. Varbūt ir kaut kāds stāsts, kur riktīgi ieberšanās, viss slikti, kur sasolīja pasauli un viss slikti. Es to katram prasu, jo tiešām es gribu, lai arī citi mācās un skatās, ko ņemt vērā. Es nenoliekšu, ka mums tiešām ļoti daudz aģentūras piedāvā savus pakalpojumus. Tiešām daudz. Mēnesī, tu 2 vismaz jauns. Cik zvani tev ir mēnesī? Zvani nav tik daudz. Nav daudz, vairāk raksta. Daudz, jā. Arī mīksti palikuši, vairs nezinu. Bet nē, stāsts ir, saku, labi, es neesmu tur ēdu eksperts, profesionāls, es pats to nevaru, negribu, man tas nebūtu jādara. Jā. Ir aģentūra, kas ir tiešām kruta aģentūra Latvijā, skaidrs, viņiem ir ekspertu komandas, viņiem ir jāvar izdarīt krietni labāk. Par to es esmu gatavs viņiem to fee samaksāt.
Visā Esmu Iela kafiju vēsturē ir tikai 2 aģentūras bijušas. Viena bija ļoti maziņa pašā sākumā, tur 3 meitenes darbojās. Un tad kaut kādā, 19. 20. gadā... Kā atrada tā līdz šim brīdim? Nē, to mēs tad ar tām meitenēm tur beidzām, paņēmām jaudīgāku aģentūru un kaut kādu jau 4 gadi. Bet es nesaku, ka man nav bijusi doma. Jā, ir kāda cita pieredze. Nē, tas stāsts ir par to, ka, ja ēdi neperformēt, jāatlaiž aģentūra. Un tad jāiet pie nākamās aģentūras, to atkal atlaiž pēc mēneša un tā tālāk. Bet mēs arī sēdējām, skatāmies tur ikmēneša mītiņā. Tas ROAS ir krietni zemāks, kā paredzēts, tur kliku izmaksas aug un tā tālāk, revenju mazāks. Ko darām? Tur kaut kādas idejas tur no 1, 2, 3 mēnesi. Man arī nācās palūgt neatkarīgam ekspertam, tur pieslēgties, paskatīties. Jo man ir tā sajūta, ka es esmu maziņš spēlētājs lielā aģentūrā, kurai ar to mazo budžetu, kas man ir nosacīta pret lielajiem, kas neesmu interesants. Viņi tur izservē reklāmas, uz mēnesi aizmirst. Bet patiesībā tā nav. 2 neatkarīgi eksperti kārtīgi apskatījās par visas izservētās reklāmas vispārējo un teica, es neko labāk neizdarītu. Un tad tas bija tas brīdis, kad es atmetu to domu, ka man jāmaina aģentūra, ka viņi slikti strādā. Patiesībā teorētiski ir jāpievērš uzmanību tam, kā mainās tirgus, un varbūt messageam, ko tu tur sniedz, kad message jāpamaina, un tad jēdi varbūt performēs labāk. Jo ir viss kaut kāds stāsts, ka tur it kā maksā, nemaz Pixels nav bijis pieslēgts, nemaz tur Google Analytica nav sasetapota. Bija vēl viens gadījums, kad es nesaukšu uzņēmumus, ka maksāja uzņēmumu kaut kādu summu mēnesī vai gadā par to, ka viņi vienkārši indeksējās Google. Nevis, ka tu SEO maksā, ka tu tur cels, bet vienkārši, ka tu atrodies Google. Es domāju, ak, Dievs, tāds... Konsolē poziņā nospērš. Tā dara, jā, tā kā mēneši maksā. Jā, bet teorētiski no vienas puses uzņēmums, masas, kurā nav neviena, kurš no tā sajēdz kaut ko, viņš nevar pārbaudīt to nekādīgi. Protams, tas ir skaidrs. Pirms, restīvi bija visākās Latvijā, pārdošana Latvijā, jums atvērāt veikalu Lietuvā, bet pirms tā veikala Lietuvā tā pārdošana bija pa lielam 90-100% Latvija? Jā. Okay. Jā, tikai. Kā tika izdomāts iet, davējiem uz Lietuvu, nevis uz Igauniju, vēl davējiem uz Lietuvu, tur ir savu leiši, savu konkurenci, vēl kaut kas, kāpēc tā likās kā laba ideja, vai tā joprojām, tavuprāt, ir laba ideja? Vienu brīdi likās, ka nav, bet... Nē, joks, sākums grūts bija. Ko nozīmē vispār iet tirgu? Jūs jau neiegājat e-komerci, jūs iegājat vēl smagāk, kas ir retailā, jūs iegājat. Ko tas nozīmē vispār? Solīt atpakaļ par kāpēc... Mums jau sen ir skaidrs, ka mūsu bizness ir jāskēlo, kad Baltija ir tas, kur vispār must have. Jā. Jautājums tikai kad. Un mēs bez Illī īsti neapsvērām domu iet. Mums vajadzēja Illī. Tas ir liels skaļas zīmols. Jā, jo mēs ap to Illī esam būvējuši visu savu sortimentu, visu savu biznesu. Līdz ar to no Illī viedokļi, tad katrā valstī ir savs distribūtors. Un tajā visus šos gadus arī Igaunijā, Latvijā, mēs un Lietuvā bija savi distribūtori, bet mēs objektīvi tiešām strādājam krietni labāk nekā pārējiem Baltijas distribūtori. Mēs jau Illī sen lūdzām, dodiet mums atļauju. Jā. Viņi saka, mums tev līgums, mums tev tas. Un tad vienā pēkšņi brīdī pagājuši gadu ļoti īsi pirms gada beigām nosacīt septembrī. Viņi saka, hei, Džeki, vajag Lietuvu pārņemt. Un tas ir septembris reķi. Mums 1. janvārī bizness jāatver. Un mēs neviens to nekad neesam darījuši. Kā tu telpu atrodi? Tu ņem kādu lokālos, kaut kādu ekspertu, kā? Es visus izgāju cauri, pilnīgi visus lietojušies estus, saucamos. Visām telpām, visur skatījāmies un atradām reāli tieši tādu, kā mēs bijām galvā uzzīmējuši plānojumu. Un diezgan sakarīgā vietā, uz Gediminus prospekta, kas ir galvenā tāda gājēja iela Viņā. Aiziet, viss, braucam tur, meklējam tur īpašniekus, runājamies, visu sakārtojām. Īpašnieks kādā kontekstā? Veikala vadītāji vai tā kā Lietuvas tukšas telpas bija. Tukšas telpa īpašniekus, jā, visi sakām, jā, mums interesē, tur sarunājām, mums iedod 2 mēnešus bez nomas, lai kamēr mēs varam saremontēt, bet to remontu var negāja viegli, jo telpas bija salīdzinoši labā stāvoklī. Jā. Tur vajadzēja tikai piešpaktelēt, tur piekrāsot, kaut kāds vadiņus ievilkt.
Un tas meklējam, protams, googlēt tur pat remonta meistarus kaut kādus. Jā. Tur. Izlaiž kaut kas arī pēc uzrunām 1, 2, 3. Džeki aizbrauc apskatās, atnes to tāmi, kas ir apmēram 2 reizes lielāka, kā mēs bijām domājuši. Jā. Laika nav. Labi, paprasīsim vēl vienam. Viņš atnāk, jo tur arhitekts līdzos. Domāju, šies nebūs labi. Mums nav daudz naudas, mums vajadzētu šo telpu un to ciparu tādu. Viņš atnāk ar vēl lielāku tāmu, mēs saprotam. Beigās mēs paņēmām, man viens draugs, būvnieks palīdzēja no Latvijas, aizvedām tur tīmu, izdarīja nedēļas laikā visu. Izmaksas atšķirība bija milzīga? Jā. Okay. Jā. Un ko tas nozīmē atvērt veikalu Lietuvā? Ja piemēram jūs gājāt, kā mēs esam tā kā lietuviešu zīmols vai mēs esam latviešu zīmols Lietuvā? Mēs arī esam ilgi diskutējuši par to. Tagad ir 1. gads, kad mēs esam ārpus Latvijas. Mēs esam ar Es mīlu kafiju zīmolu. Un tad bija doma, vai mums vajadzētu tomēr visās valstīs vienādu zīmolu, I love coffee vai kaut ko tādu. Bet tad beigās ir svarīgi, lai šiem tā lokalizācija, tad mēs ejam ar to ašmīlīju kava, kas ir burtiski tulkots. Tad arī tādu zīmolu mēs tur esam, kad nostiprināsimies un Nenāk lēšumu, kafijas, mafijas un tāds, ko jūs darat, ka jūs lienat tirgu, nav nekas tāds? Nē, tur ir tā, tas tirgus ir vēl sarežģītāks kā Latvijā. Piemēram, ar ko Lietuva ir? Tur ir, man liekas, pat vēl vairāk spēlētāju, lielāki cenu kari, lētāka kafija, viņiem respektīvi nav akcīzi. Tā kā, jā, mums tas tirgus jāiepazīst pašiem līdz galam. Un kā jūs, arī tas pats Facebook, Google, tikai lietuviski visu? Jā, mēs tagad forši mēs akcijas dublējam, taisam Latvijā, tad dodam lokalizēt. Mēs reāli paņēmām, jo mums Lietuvā tikai 3 darbinieki. Tas sanāk veikala vadītājs un tad... Nē, mums ir divi pārdevēji un salesmens, sales džeks, kurš tad strādā ar Horekām B2B. Tāds atbildīgais par to, kurš pieskata visu tādu? Mēs katrs tur pieskatām. Es pieskatu rīteilu, kolēģis Artūrs pieskatu katru nedēļu. Katru nedēļu, jā? Es jau autobusu šoferi pazīstu. Forši. Bet šobrīd cik gads sanāk jau, kad ir atvērts veikals? Nē, pusgads. Ir atmaksājies vēl vai pa nulēm vai vēl nav? Nē, tas pātri ir. Nē, tāpēc jā. Nav. Tur vēl jāstrādā, bet vēl par tiem izaicinājumiem. Nākamais izaicinājums, protams, ir atrast darbiniekus, kas tur strādās. Kas tur ir izaicinājums? Zin kā, tā kā mēs visu to procesu organizējam no Latvijas, teiksim, pilnīgi nepazīstams zīmols, protams, ieliekam CV bankas tur sludinājumu. Jā. Tad tur piesakās un tur zvani, piemēram. Domāju, ka tev kāds ceļ klausu un Latvijas numuru. Vispār. Es vienkārši paņēmu apzvanu kaut kādus 10 cilvēkus. Kas ir? Neviens neceļ. Es sūtu SMS. Es neesmu krāpnieks, esmu Jānis Pēčs no Latvijas, no Šmīlī Kāva. Gribētu jūs uzaicināt uz interviju. Jā. Diezgan smagnēji reāli. Tur vajag ņēmāmies, jā. Bet atradām 2 foršas meitenes, bet tagad atkal mums pieņemsim to saturu. TikTokā ir arī lietuviešu konts, kur to pašu TikTok dara Lietuvā? Nē, mēs, teiksim, uz organisko saturu ar video esam krietni vājāki tur pagaidām. Es vienkārši meklēju tagad arī jaunas meitenes Lietuvā, kas strādās, un tad viņām viens no uzdevumiem ir taisīt to kontentu. Tā kā mēs uz to vēl ejam. Jā. Bet tie TikToki, kuros nav iekšā vārdi, skaņas, kur cilvēki nerunā, tos mēs arī palaižam Lietuvā. Bet Lietuvā to laiž no Lietuvas valsts? Jā, atsevišķs konts, tur arī mums ir aģentūra, kas ir ne tikai mārketinga aģentūra, bet viņi mums arī makes you local. Viņi palīdzēja, Donatas uzaicināja, atrad. Jā. Un tad viņi nodrošina visu, palīdzēja mums arī ar tulkošanu. Viņa lokalizācija štāba visā Eiropā. Jā, viņi rādīja ļoti labus piemērus, kur tu tikai... Viņi cīk arī customer supportu paņem vai kaut ko Viņi paņem arī customer supportu. Jā. Headhunting, ne arī HR, kurš... Headhunting vajadzētu uzprasīt, lai viņi palīdz man, jo šitais baigas sarežģīti. Ilgi, gari, grūti. Un tad sanāk, ka tagad jātīst tā Lietuva, un tad vispār Igaunija vēl tad skaties vispār vēl tālu vispār, kamēr. Vai tas arī davai mācīt? Nē, Lietuva, jā, respektīvi 1. gads būs arī laba pieredze. Tas nozīmē, ka ar Igauniju jau kaut kādi sakāptie grābekļi jau tiks atzīmēti apmēram, un šito mēs darīsim labāk, šito mēs darīsim savādāk. Kas ir tās lietas, ko tu tagad zināsi, atverot veikalu ārzemēs? Ko tu ņemsi vērā vai ko darīt savādāk?
Jā, ok, viens mums ir ļoti tāds skaidrs zināms, mēs lielāku uzmanību pievērstu lokācijai. Jo mēs ļoti gribējām apvienot veikalu ar B2B showroom. Okay, ka tur apkārt arī var viegli aizbraukt. Jā, tev arī reprezentablā vietā, ka tev atnāk, teiksim, klients no kaut kāda labākā restorāna, tur saimnieks, tur tu ienāc, tev tur ir superīgi. Nu, lūdzu, un veikalam gluži šī nav labākā vieta Lietuvā, ko mēs esam izvēlējušies. Tur būtu jābūt tirniecības centrā. Kur ir plūsma, kur ir trafiks, tur cilvēkam jau maksa vaļā, ka viņš ir gatavs maksāt. Jā. Šajā gadījumā tā ir tā, pasteigta, cilvēki ir daudz, bet viņiem nav tas mindsets, ka man tagad jāpērk kaut kas ir. Viņš iet pusdienās, viņš nāk no darba, viņš tur neņems 2 kg padusēs. Es teiktu, mēs piestrādāsim noteikti pie lokācijas. Iespējams, ka mēs jau uzreiz tad 2 lokācijas taisītu. Uzreiz vienā ir veikals un vienā ir šis biznesa showrooms. Jā, jo tur vienmēr cilvēki ies ar domu, kas kaut ko tur pirkšu un vēl kaut kas. Jā, jo atkal tas biznesa showrooms lielveikalā atkal tirniecības centrā īsti ir nelīdz galam. Jo, tad tur ir, tur atbrauc, tur automāta rotācijas vēl ir un tad tur ir čakars, prezentācijas. Mums tā kafijas universitāte, ko mēs vadam. Tā kā jā. Tad lokācija vēl kaut kas? Taisīt numuru tās valsts, kad meklē darbinieks? Nē, mums ir tagad tagad ir lokālais numurs, kurš mums ir Latvijā ar Lietuvas simkarti. Okay. Jā, tas būs uzreiz, nebūs pēc pusgada, bet uzreiz. Jā, tā kā, tā grūti vēl kaut ko nosaukt. Un ņemt savējos būvnieks, nevis lokālos? Savējos būvnieks jāņem, jā. Okay. Kur visvairāk paiet tās laiks? Podkastos dažādos. Jā? Nē, joks. Laiks paiet, uz doto brīdi, tādā biznesa plānošanā. Okay. Teiksim, tev vajag laiku padomāt. Tu visu laiku kaut ko dari, teiksim, un pietrūkst tā laika padomāt, tad vienkārši ej un domā. Tāds labs darbiņš, ne? Jo tev ir jāsaprot, kur tu būsi pēc 3 gadiem, kā tur nokļūt, kā tos soļus izdarīt, un neviens cits tavā vietā to neizdomās. Un tas ir diezgan laikietilpīgs pasākums, tu arī, teiksim, pēti konkurentus, tu skaties, ko dara citi, seko jaunākajām tendencēm līdzi. Vēl es arī pieskatu kaut kādus klientu komentārus, man kaut kā ļoti svarīgi pasakot līdzi, kā tu tiek atrisināts, jo mums tur jābūt visam ir baigi forši, uz ko arī meitenes ļoti, ļoti labi tiek galā. Tā kā to pieskatu, un tad uz kaut kādiem sīkumiem visādiem problēmu risināšana. Un, teiksim, es esmu tas, kurš, teiksim, to e-veikalu būvē kopā ar to developeri, tad, tur arī paiet laiks tādu darba uzdevumu sagatavošanai, pēc tam tur flowa iziešanai, testēšanai un tādas lietas arī manā pārziņā. Tā kā. Un mārketings, protams. Jā, pieņemsim darbiniekus. Tu pieņem vai kāds ko ceļš? Vairs jau nē, bet ļoti ilgus laikus es arī pieņēmu darbiniekus. Kas ir svarīgi cilvēkam, kurš iet uz darbu? Ko nozīmē? Respektīvi, ko tu kā darba devējs skaties un vērtē? Darbiniekos? Jā. Redzi, tā daļa, kas mainās, ir tieši veikala sales personāls. Jo tur ir konkrēti KPI jāsasniedz. Nē, mainās tāpēc, ka tā ir tāda profesija, kurā tu ilgi nestrādā. Tu neeisi skolu mācīt, es būšu pārdevējs. Es strādāšu 10 gadus. Skola, jā, bet man liekas, tā nozarē arī ilgi. Nē, bieži vien ir tā, ka tu esi pārdevējs ļoti ilgi, bet tu māci citiem pārdot. Arī fakts, bet respektīvi, pie mums strādā darbinieki, kas ir 18 līdz 22 gadi veci, visi studenti. Katrs mācās savā jomā. Zobārsti, ir medicīnas, ir sociologi, politologi. Un viņš pabeidza savas studijas. Viņš, paldies, Jāni, bija baigi forši. Es eju tur tālāk savā specialitātē. Bet kas ir būtiski, tā ir viena no tādām lietām, arī es ar HR pirms tam nebija īpaši nodarbojies, bet sanāca atlasīt, ka tā jaunā paudze, kas pilnīgi savādāk. Jā, un tad brīžiem tā domā. Ir bijuši arī daži tādi neveiksmīgi gadījumi, ka tu esi pieņēmis darbinieku, kurš pēc 3 dienām aiziet vai neatnāk pat uz pirmo dienu. Bet ir bijis tā, ka ir pieņēmis darbinieks, kurš tev arī baigi ir tikai iesits par reputāciju? Nē, tā nav bijis. Nē, bet vienkārši arī uz tiem jauniešiem skatoties, es esmu tagad jau sapratis, kā tās intervijas jāvada, lai saprastu, vai šitais būs darītājs vai nebūs. Kā to pārbaudi? Jo es, teiksim, intervijās prasīju arī, ko jūs vecāki dara?
ko nodarbojās. Un reāli savilku kopā ar visu to, ka tiem jauniešiem, kuriem vecāki ir bijuši biznesā, nezinu, ēdināšanā, vienalga bijusi kafejnīca, un viņi savos 11 gados ir piepalīdzējuši mazgāt traukus, tīrīt, krāmēt kastes. Tie ir vienkārši perfekti darbinieki. Viņiem nekas nav jāsaka, ka tur netīrs vai sakārto to, viņi paši visu redz. Bet tādi, kuri tas prieks nav ticis, varbūt viņš ir labi izmācījies skolā uz 10, bet viņam darba pieredzes nav nekādas. Viņš atnāk, viņš neredz, ka teiksim, tur ir netīrs vai ka tur kaut kas jāsakārto. Viss jārāda, viss jāstāsta priekšā. Tā kā tur ir milzīga atšķirība. Bet jaunos ņemos, bet tieši to pārdošanu, tur jau runāt jāmāk, nav? Viņiem? Jā. Nē. Parasti, ja jūti intervijā, viņš ir droši pārliecinošs runātājs, tad tas jau ir ļoti labs indikators. Es, principā, veicot pirmo telefonu zvanu, pēc pirmā teikuma es saprotu, vai šito ir vērts aicināt vai nē. Okay. Pēc pirmā teikuma. Jā, un tieši to, ko saka, pārliecinoši, skaļi, tad ir viss to izdarīt. Jo mēs reāli nemeklējam tur sludinājumā profesionālu baristu, tādu, kas zina visu par kafiju. To visu var iemācīt. Mēs meklējam personību, cilvēku, to tu neizmainīsi, vai ne? Un tev ir jābūt vienkārši superīgam cilvēkam. Okay. Viss pārēj visu iemācīs. Okay. Ko tu ieteiktu, kā internetu uzņēmums, tad grib izstrādāt savu internetu veikalu. Ko nozīmē izstrādāt internetu veikalu? Kas tas ir par darbu, kas tas ir par apjomu, ko tas nozīmē, kas ir jāņem vērā, kur var iebersties kaut kāda tavas mācības, ko nozīmē vispār izstrādāt internetu veikalu? Dažreiz daudz nesaprot, ko tas nozīmē, kad ir, īstenībā man bija tik daudz laika tam jāvelta, vai beigās man likās, ka visu manā vietā izdarīs un vēl kaut kas. Internetu veikalam, pa priekšu jau vajag to biznesa plānu apakšā. Okay. Bez tā internetu veikala tev jau jābūt biznesa plānam, kas ir tie produkti, kur tirgos, kas būs, kas viņus pirks. Un kāpēc viņus pirks, un cik tas prieks maksās. Ja tev tas apakšā ir viss izstrādāts, tev ir superīgs produkts un tev vajag tikai internetu veikalu, tad es iesaku noteikti pameklēt kādu tieši nozarē cilvēku, kas ar to nodarbojās, jo viņi vislabāk pastāstīs, ko ņemt vērā, ko darīt. Un tas prieks nav nemaz tik ātrs un tik lēts, kā varētu šķist. Ja tu tur nezini uz Mozello pats tur netaisi kaut ko vai Viksā, kad tu vari ātri uzbliest. Jā. Bet, ja gribās tādu kārtīgu un tev, teiksim, tur daudz stoka itemu un tu gribi sinhronizācijas, ka tev viss notiek automātiski, ka tev, teiksim, nāk iekšā tikai orderi, tur apmēram nospied podziņu, printējās tev leibeļi un, viss aiziet vēl uz grāmatvedības sistēmu. Un tā ir vesela sistēma. Tas ir tiešām 100,000 projekts uz 3-4 mēnešiem. Iztēlojies, tad kaut kas ar izstrādātāju, kas esošies pēkšņi kaut kas notiek, un tev jāmeklē cits. Kas būtu red flagi priekš tevis? Vēlreiz? Respektīvi, iztēlojies, es nezinu, neko nenovēlu, kaut kas notika. Ja? Un tev tagad ir vienalga vai uzturēt esošo, vai tu gribi tur pārtaisīt, un tev jāmeklē jauns partneris. Kas priekš tas būtu red flagi? Tajā jaunajā partnerī? Jā, respektīvi izskat vairākus, un tu jau aprunājaties vai apskatoties kaut ko internetu, vēl kaut kas saprot, no šitā es bīdīšos pagalā. Nezinu, es droši vien, ka gribētu redzēt portfolio, ko viņš sataisīs, obligāti atsauksmes, tas man to pietiktu. Ja man, teiksim, ļoti zināms avots pateikt, šis čalis ritīgi labi man uztaisīja, un man ar viņu perfekti strādāt, man jautājumu vairāk nav. Ja es apmēram zinu, ko uztaisīju, un ja tas atbilst tā manām vēlmēm, tad man pilnīgi pietiek. Okay. Jo es pats tikko man zvanīja arī viens džeks, viņš arī būvēs kaut internetu veikalu marketplace, viņš man prasa padomu. Viņš zina, ka es jums savēju ieteicu pilnīgi droši, un viņš saka, man jautājumu nav, jācer tikai, ka piekritīs. Okay, kāds ir plāns, Milk Coffee? Kas ir tas roadmaps, ko jūs skatāties, plānojat? Vai tas ir apgrozījums, vai tas ir tur Baltijas impērija? Nē, mums ir, protams, uz gadu no gada ir savi apgrozījumi mērķi, savi peļņas mērķi, kas ir jāizpilda. Mums ir jāizpilda arī solītie apjomi piegādātājiem. Teiksim, tā gada forecāstu mēs Ilī sakam, mēs tur tik un tik tonnas gadā tirgosim. Mums saka, ok, fine, šis beig labi. Tie iekšējie mērķi, bet tālāk 3 gadus mērķi ir, kā jūs minējat, tad tā Baltija ir jāiekaro. Esam tur pirmo solīti spēruši Lietuvā. Pirmajā gadā ir jāapbrūžājās, jāsaprot, kas ir tās kļūdas, ko mēs varam darīt labāk, ko mēs varam darīt savādāk.
efektīvāk, un tad jau droši vien, kad gaidīsim Igauniju. Okay. Ir varbūt, ja mēs atgriežamies ātri vēl atpakaļ pie jautājumiem pārzemēm, ir kaut kas lietas, kur tu zini, ka tu ārzemēs šito obligāti vajag, vai šitam ir jābūt? Kam šitam produktiem? Kam? Biznesa ārzemēs no Latvijas. Respektīvi, mēs šo esam pētījuši, teiksim, par Igauniju konkrēti runājot, viņiem ļoti būtisks zīmols. Tieši zīmols. Restīvi nevis noliktava lētākais, bet kaut kāds stāsts apakšā. Igauni, viņš ir gatavs maksāt vairāk par to, ka tas ir zīmols, kur viņš pazīst, kur viņš ir iemīlējis gadu gaitā. Tas nozīmē, ka sākums nebūs viegls, jo, lai tu būtu kaut kādu mīlētāko zīmolu topā, tev ir smags darbs jāiegūt, un tas prasa laiku. Tu nevari palikt ļoti mīlēts zīmols mēnešu laikā. Jā, tā kā, teiksim, tādas īpatnības, un Lietuvā, jā, tur, respektīvi, ļoti prasīgs klients ir. Teiksim, ļoti rūpīgi jābūt aprakstītiem noteikumiem, viņi ļoti labi zina savas tiesības. Gan Latvijā, gan jau arī. Jā. Un tad te bija rakstīts 14 dienu atgriešana, kāpēc jūs tur šito, tādas niansītas. Latvieši vairāk klusāk, jā, viņš kaut kā ir, protams, tie bļāvēji, bet latvietis, viņš kaut kā sagremos. Ierakstīs Facebook komentāri. Jā, anonīmā konta. Okay. Ko tu esi vispār iemācījies vadot uzņēmumu, vispār tavas atziņas biznesā, kaut kādas mācības, mārketings, cilvēku algoritmu, jebkur kaut kādas mācības? Konkrēti grūti, kā mēs jau visi mācāmies. Mēs mācāmies un nedrīkst apstāties un ir jāmācās vēl, bet... Tu pirms 3 gadiem un tagad? Respektīvi, tā personāla atlase, kas varbūt man līdz šim nebija tāda tuva tēma, tad tagad esmu pietiekuši daudz cilvēkus, kā iepazinis, iztaujājis, sapratis, kas kur būs, kas nebūs. Patiesībā ļoti tāds interesants virziens. Arī no tā psiholoģijas viedokļa saprast, kā tie cilvēki jūtās, kā reaģē un kā viņi uzvedās intervijās. Tā HR puse, es domāju, esmu būtiski attīstījis. Un viss tā e-komercija, jo, teiksim, kad es atnācu uz Esmio kafiju, man jau tādas beigās e-kom pieredzes nebija. Es kādreiz strādāju Narvesenā, iepirkuma daļas vadītāju. Tur mēs ar Mārtiņu ļoti sen iepazināmies. Un pēc tam Lidiņā nedaudz. Un viss. Un tad tu aizēji, veikals, kas te tur? Un tad tu mācies, tu ej līdz tam developerim, jūs tur runājat, kā pareizi veidot, kā šo iztaisīt, tur līdz pat kaut kādām mazu kodiņu uzrakstīt. Tā kā tā e-komercijas puse, bet tur jāsako līdzi, jo, teiksim, arī par mājaslapu runājot, tu nevari teikt, tu esi pabeidzis savu mājaslapu. Jā, protams. Tāpat kā Rīga nekad nebūs gatava. Šis teikums skan katru podkāstu. Jā. Katru podkāstu, un to es nemaz nesaku. Visi to ļoti labi zina. Jo cilvēks no malas, varbūt viņš domā, es uzbūvēšu internetu veikalu, pabeigšu, un viņš man būs. Kā aiz galda un pasūtīt. Jā, kur ir? Tevi tagad skatās jaunie, nezinu, tur, kas tagad sāk un mēģina, un viņš tās, kādām īpašībām jābūt ir vadītājiem? Dažādi vadītāji. Jā. Ļoti dažādi vadītāji. Katram ir savs stils, katram ir savi rezultāti atkarībā no tā sava stila. Es personīgi esmu ļoti, ļoti, ļoti atvērts. Pie manis var nākt, kurā brīdī durvis vienmēr vaļā, un vispār mums nav durvis. Tas bija no sevis, tu nevari, ka mums nav. Jā, un es ļoti, ļoti darbiniekam uzticos. Un ļauju viņiem kļūdīties pašiem. Un, man liekas, tā ir labākā pieredze, ja tu kļūdies, mācies no savām kļūdām, nevis no kāda cita, kurš to pastāstīs, ka tā nevajag darīt. Tagad tu pats bērns, nokrīti vai tur iebāz pirkstus kontaktā, nekad nebāzīs vairāk. Un kaut kā tā. Tā kā mums vispār kopumā ļoti, ļoti tādas draudzīgas, ģimeniskas attiecības ir tā kā... Viena lieta, ko tu izdarītu savādāk, kamēr tu esi bijis vadītājs, tad, ja tu varat atgriezties laikā, es šito izdarītu savādāk, šitā bija kļūda, ko es izdarīju. Šito nevajadzēja. Protams, nav kļūdas ir vai uzvaras vai mācības, bet kaut kas tāds, ka šitas ir, šitos čīsti ņemšu vērā. Es pat tā ātrumā nevaru nosaukt. Var padomāt. Es tiešām, man liekas, ir
tad daudz projekti. Respektīvi, mēs attīstam to webu, mums, teiksim, tas developers ir viens, un viņš nestrādā tikai man, viņš vēl dažiem ir. Tā kā freelancers vairāk. Jā, un tad tev ir tas projektu saraksts, un tad lēnām pa vienam tu bīdīsim. Es tagad teiktu, es būtu daudz ātrāk ieviesis tos projektus un pilnīgi citā secībā. Jo mums tur vēl joprojām stāv tur kaut kādi projekti, kas jāizdara. Nepareiz prioritāti. Jā, jo tas viens no sarežģītājiem, viņš ir tik ilgi atlikts jau. Es viņu var nosaukt, tā ir lojalitāte. Lojalitātes programma, bāze, teiksim, viss. Jo tā ir būtiska lieta, teiksim, lai tu varētu savus esošos klientus noturēt, ka viņi piepērkoties, tur dabūs tos labumus, viņi krāja tur kaut kādas naudiņas, viņi tur nopirkt kafiju, tur bez maksas mēneša beigās. Ar to Shopify tas diezgan sarežģīts pasākums. Tur arī šis tas jāpieprogrammē. Es esmu gājis cauri appiem, kas to piedāvā, un neviens nav ideāls. Tā kā, es teiktu, ka ir subscriptions otrs. Arī nenormāli sarežģīts pasākums. Tev ir divas preces. Parasti ir tā, ka Shopify ir tā, ka ir aplikācija, viņi pasaka 95% var un tos 5% nevar. Jā. Tā vienmēr. Precīzi. Un es būtu tos kaut kad saņēmies un ieviesis laicīgāk. Domāju, ka tagad būtu baigi laimīgs. Ok. Super. Paldies, ka atnāc. Domāju, ļoti labs stāsts. Un es arī novēlu, lai es mīlu kafiju arī viss sanāk. Paldies tev. Nav par ko. Paldies tev.